Pasaki man šodien vārdus mīļus, saules sasildītus, gaišām domām piepildītus. Tādus, lai uz krūtīm rīta svaigums tiek, lai dvēselei augstu šūpoties ļauj. Tās ir rindas, kas rodamas vienā no dzejoļu krājumiem, ko madonieta Anna Tomiņa sarakstījusi pēdējos 13 gados. Sāku tā netīšām, saka Anna, bet tagad tas kļuvis par manas dzīves košāko piepildījumu. Es pati brīnos, es apsēstos un vienkārši viņš ir. Es tikai rakstu. Pat, vienkārši tāda čakra man ir atvērusies, vai kas. Man daudzi brīnās, kā tu raksti un redziet, cik daudz tas darbiņš ir. Un ir prieks, un vienmēr jau pēc pirmās, taču vairāk nerakstīšu, bet viņi nāk virsū, un viņš ir jāuzliek, un viņš ir jāraksta. Dzejas rindas par dabu, Latvijas svētkiem un notikumiem pie Annas bieži vien atnākot naktīs. Vistuvākā tēma viņai ir daba, daudz darbu arī par māti. Mīlestības tēmiņu arī es tā pieskaros. Un šobrīd, kas ir vissmagākā tēma, ir kāds, bet tas ir smags. Par to ļoti vispār par smagām tēmām un vai tur līdzjūtību tādas. Nu, tas nav mans. Gribas tikai gaišo, balto, labo. Būtu liels plīvurs balts pārklātu visām nebūšanām. Tagad, kad aktīvās darba gaitas aiz muguras, laiks atliekot gan rakstīšanai, gan pasākumiem, kuros nereti Anna tagad uzstājas tandēmā ar vīru. Anna lasa dzeju, Egils muzicē. Dziesmiņā, kur esmu dziedājis, dziedu un dziedāšu. Liepās satūs, labās ir šautvēji, savāds gurdums. Leju māc, un tu atkal atnāk nevarēji. Šovakar, kā bija norunāts. Tā, es jau neesmu mūzika, man nots nepazīstas. Mūzikas skolā es neesmu bijis tik māte daba. Un es neesmu nespēlēju, atklāt runāju tā, jo es jau nemāku, tikai trinkšķinu. Ģitāri, tāpēc sintezatora tik plikšķinu. Un sāku es tehnikumā spēlēt priekuļos, tehnikumā mācījos, tur jau es sāku spēlēt, un tā mēs raukājām pa rajonu. Tā arī aizsācies Egīla kā muzikanta stāsts, gan vienam, gan dažādās grupās spēlējot. Par to laiku vēst arī pamatīga kāzu mape, kas glabā liecības par vairāk nekā 150 nospēlētām kāzām un tur piedzīvoto. Latgalē no rīta pie saimniecējas un katnes padzirdies, viņā man atnes smakauku. Balt, nu tīši, domāju, ūdens. Nu, tā jūta, ka tu ūdens vietā ieravi. Un viņi saka, kuj dēliņ, mūs jau pa krānu pats. Nu, tad bija kā bija, jā. Tagad jau to nevarēju. Bet jaunības maksimālismā varējis. Arī spēlēt ballītēs teju vai katru brīvdienu. Kā padomu laikā bija tā apsējības, apkūlības un kristamas. Un viss kā jau tur ir. Tur ir reti kurā nedēļas nogale. Reti, kad bija brīvs, tas jau, ka brīvs nebija ko darīt aprecējos. Bija viena nedēļas nogale brīva. Abi nosmēja, arī sievu viņš esot atradis spēlējot kāzes. Noskatījis, aprecējis un tā nu jau kopā 37 gadus. Izaudzināti 3 bērni, sagaidīti mazbērni un nonākts arī pie kādas atziņas. Vīrietim nevajag klausīties, ko sieva runā, un sievai nevajag skatīties, ko vīrs dara. Nacīm redzot arī tā būtu labi, jā, cenšamies. Tas tā kādās, sabrēt reālā, saka, nevajag klausīties, ko sieva runā, un sievai nevajag skatīties, ko vīrs dara. Tā arī ir tā jūsu veiksmes atslēga, kādēļ kopā tik ilgi? Tā varētu arī teikt, varētu tā teikt. Es tā pēdējā sākumā, nē, pieroci cilvēku, sākumā nē, tagad daudz reizi neklausos. Es esmu lēns tāds. Viņa ir aktīvāk, es tāds, nu, pieturu piebremzēju viņu daudz, kur, nu tā, nevar būt abi ātri, tad nesarāk. Kā es saku, pretējie poli savienojies. Viņš mani ļoti atbalsta, nestrādā smagi un neapgrūtini sevi ar dārza darbiem, bet tu raksti, tu redzi, ka tevi aicina un tu raksti, viņš mani iedvesmo. Tā ir liela vērtība, ka mēs esam viens otram. Viens otram un arī diviem pamestiem kaķiem, kuri Tomiņu mājās nojūtas kā saimnieki. Čubīte ir atrasta bērza un starp daudziem bojā gājušiem kaķīšiem vienīgā izglābusies.
Alīsiju balto praulienā izmeta brālītis, nositās, tā palika dzīva, bet viņa arī jocīgi skrien izmesta praulienas pusē, un mēs izglābām. Tie ir izglābti kaķīši. Viņas ir laimīgas, un arī mēs esam laimīgi. Un tas arī ir viņu veiksmes noslēpums – dzīvot ar mīlestību un palīdzēt citiem, darīt lietas, kas patīk un izdodas, un netiekties pēc pārpilnības, bet svinēt dzīvi ar to, kas jau dots. Arī caur Annas dzeju un Egīla mīļāko dziesmu. Mani draugi, baltie ceļa stabi, nakts un klusums, klusums bezgalīgs. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.